Pēc vairāku mēnešu ilgām diskusijām ASV un Ukraina noslēgusi līdz šim nopietnāko divpusējo drošības līgumu, kura fokusā likta Ukrainas akūtākā vajadzība – gaisa aizsardzība. Spriežot pēc Zelenska teiktā, apsolīts gan vairāk Patriot, gan arī F-16 piegādes. Zelenskis jau izteicies, ka šī vienošanās kalpošot kā tilts Ukrainas ceļam uz NATO. Šī ir visspēcīgākā vienošanās ar ASV visu mūsu 33 neatkarības gadu laikā. Vienošanās ir juridiski saistoša, un tur ir daudz detaļu par gaisa aizsardzību, kas ir mūsu galvenais ieguvums. Tāpat pieņemts lēmums Krievijas aktīvas izmantot Ukrainas labā, sperot nozīmīgu soli saistībā ar 50 miljārdu aizdevumu. Paldies jums! Līgums, kas paredz ilgtermiņa atbalstu, noslēgts uz 10 gadiem, un tajā iekļauta ne tikai militārā palīdzība, bet arī atbalsts valsts atjaunošanā un drošībā pēc kara. Kaut arī vienošanās ir juridiski saistoša, nākamais prezidents patur tiesības to atcelt, ja izskanējušas bažas par turpmāko atbalstu Ukrainai Donalda Trumpa atkārtotas ievēlēšanas gadījumā. Zelenskis gan paudis pārliecību, ka atbalsts Kijevai turpināsies. G7 samitā esam spēruši 3 nozīmīgus soļus, lai parādītu Putinam, ka viņš nesagaidīs mūsu padošanos. Pirmais ir noslēgtā drošības vienošanās, otrais ir vienošanās par 50 miljārdiem, kas tiks sekti no Krievijas aktīviem, un trešais – vienojāmies nodrošināt, ka trešās valstis nevar palīdzēt Krievijai apiet sankcijas. Krievijas aktīvu izmantošana Ukrainas atbalstam ir vēl viens Kijevā ilgi gaidīts lēmums. Kaut arī Ukraina cerēja, ka tā saņems visus rietumvalstīs iesaldētos Krievijas aktīvus 300 miljardu apmērā, tas varētu būt starptautisko likumu pārkāpums, jo aktīvi juridiski pieder to īpašniekam. Tāpēc šie līdzekļi nonāks Ukrainā netieši, valstī piešķirot 50 miljardu vērtu aizdevumu, kura procenti tiks apmaksāti no iesaldēto aktīvu ienestās peļņas. Paula Markusa, Latvijas televīzija.